Okay. Bet es domāju, ka tagad, kad mēs stāvam pie šī baltā, atjaunotā, lielu tautas nama, mums jādomā ne tikai par pagātni. Es domāju, ka mums ir vairāk iemesls domāt par tagadni un nākotni. Un tāpat kā šis nams ir balts un gaišs, es domāju, ka mums ir pamats, lai arī šīs domas par nākotni būtu gaišas. Līvu tautas nams, kura priekšā mēs tagad stāvam, ir apliecinājums tam, ka mēs varam, ka mēs būsim, ka mums ir nākotne.